Piektais jūlijs, 27 grādi, tas ir ēni jau ir, saule vairs nav, ēni malā, mēs pasīsimies, cik grādi, glēznes vienkārši sumīgs, es tur ēni esmu, ja pasīsimies, cik man ir grādi saulē man ir, Gandrīz 37. Nu, tā. Pūkstens ēnā no ēnā viss ir. Baigām pamatējumi, baigās. Tā. Un es tieši tiem dēļiem ir glaznošu. Gatavoju glaznošu. Tā ir dēls. Tā es esmu glaznošu. Tas ir mans dzeltenais kvadrāts. Te man